sacensību vicelīderim Risto Matasam. Tikai viņš vēl var apsteigt Aināru Kovalu. Un šķiet, ka jā, ko viņš arī izdarīs. Ko viņš arī izdarīs, viņš uzlabo savu rezultātu un šķiet, ka Igauņu mestais šķērs lidot tālāk par 81 metru. Lieliski sērija Igaurim, 3 metieri, 2 metieri tālāk par 80 metriem, 81, 39.